Sveiki, sporta draugi un aktīvā dzīvesveida piekritēji! Tieši ar šiem vārdiem pieķerta sportojot komanda ir iesākusi visas epizodes, sveicinot gan esošos sportistus, vēlākos raidījumu sekotājus, gan arī tos, kuri tikai vēl spēr pirmos soļus sporta pasaules izaicināšanā. Līdz šim klauvējām pie dažādu sporta veidu pārstāvju durvīm, lūdzot atļauju ieskatīties viņu ikdienā. Raidījumu pieķert sportojot 15. Epizodē, ar ko noslēgsim mūsu debijas sezonu, atskatīsimies, ko esam paveikuši līdz šim sporta pasaules izaicināšanā. Jā, ir jāatsauc senais un patiesais teiciens – ja nepamēģināsi, neuzzināsi. Un to darīja arī pieķerts sportojot komanda. Un reizēm mūsu kardiogramma izgāja ārpus rāmjiem, un to sauc par adrenalīnu.
piedalīties. Ir, tur? Man liekas, ka jā. Viņš ir redzējis ceļu. Ceļš satiekās ar šo lielo ceļu. Tur, jā? Es domāju, ka jā, viņš ir tur. Tur. Ja mēs neesam paskrējuši garām kaut kādam ceļam. Neskrien ātrāk pa mani. Tau to nesapratīt. Noļa, kā tu jūties? Bailes kā parasti. Neliels trīsaklītis, kā pirms atbildīga starta. Tas mums nav tik vienkārši. Pirmajā sezonā ne tikai mēģinājām, bet arī likām pašiem sportistiem darīt ko pavisam jaunu un nepierastu, līdz ar gūto pieredzi un arī smiekliem. Dāvājām par paveikto neliels piemiņas veltes. Ieķert sportojot dullās sacensības. 3, 4. Ieķert sportojot. Jā, pieķert sportojot dulajās sacensībās ar hēliju pildītiem baloniem, stafeti un tādiem nopietnu pārbaudījumu, bet tajā pašā laikā arī varēja pasmieties. Jā, man uzvarēja šie Salaspils lielie puikas, lielie vīri, nopietnā konkurencai un sīvi bija necīņa. Bija sīvi, līdz pēdējiem. Hēlijs netraucēja, palīdzēja. palīdzēja, viss starts. Vinēja, labs starts. Nu, starts uz urā, jā, finiša arī nebija slikts, kopējā grupas piepumpēšanās, atspiešanās no zemes, teiksim tā. Nu jā, nu, protams, par labu padarīt darbu ir arī balviņa, un šoreiz dāvāsim jums šaha un dambretes komplektu, lai jūsu garajos pārbraucienos uz, pieņemsim, uz Ventspili, kur jums arī jāspēlē frīzbīs, nebūtu garlaicīgi un varētu izdomāt arī savas stratēģijas. Tā ka, lūdzu, ņemiet. Paldies! Jā, cīnīties. Ideā. Lai jums izdodas nākamajā sezonā nosargāt Latvijas čempiona titulu. Paldies! Paldies! Piedzimi sportojot! Atrodamies Ogres novada sporta centra Šautavē, kur esam sagatavojuši sacensības pieķertas sportojot manierē, izaicinot Ikšķeles velo komandu. Redzēsim, cik viņa prasmīgi ir nevis ar velosipēdiem, bet ar šaujam ieročiem. Tā kā pielādējam un šaujam! Apkopojot pieķertas sportojot šaušanas sacensību rezultātus ar 131 pret 121, Ikšķeles velo izrādījās pārāka. Nu, jāapsveic jau laikam būs. Mēs tieši krūzītes taisījām speciāli tā, kā uzvarētu mēs, bet nu, tās ceļos tagad pie jums. Jā. Paldies par piedalīšanos. Paldies. Lai jums precizitāto meistarību nodara arī velo braukšanā un augstāku rezultātu sasniegšanā. Paldies.
Velo biatlons varbūt kaut kā tā. Jā, nav slikta doma varbūt. Ierosinājums arī citiem sporta funkcionāriem velo biatlona sacensības. Nominies 20 km un izšāji. Beāte ir apsteigusi mani par puskorpusu, teiksim tā. Principā es tevi apsveicu un kā jau sacensībās par pirmo vietu pienākas balva. Tātad lūk arī balva no pieķertas sportojot par piedalīšanos zemlodas makšķerēšanas sacensībās un izcīnīto pirmo vietu pašās pēdējās sekundēs. Paldies, paldies, patīkam! Tas principā nebūtu iespējams bez Ivara Dubras palīdzības, kurš pastāstīja, kā tad to visu izdarīt, un mēs arī viņu aicināsim šurp, lai pasniegtu tādu pašu balviņu. O, man arī būs balviņa. Paldies, paldies. Paldies. Rokas gan man ir nosalušas, jau līdzīgi arī tajās 10 minūtēs. Man arī. Paldies, pieķerts sportojot. Super. Liels paldies, ka piedalījāties pieķerts sportojot sacensībās. Sportosim. Devāt padomu. Jauna pieredze, jaunas emocijas. Prieks arī, ka mēs kaut ko sniedzām. Nu, tiekamies visu uz labi. Mani sauc Beāte Klipa un raidījums pieķerts sportojot man šodien pieķēra britkojot. Tas bija jautri, vai ne? Piekritīsiet. Bet tagad gan ar nopietnāku seju ķersimies klāt tiem sportistiem, kuriem savu darbiņu paveikšanai nepieciešami dažādi atribūti – lielāki, mazāki, skaļāki, klusāki. Mētīsim pie malas Antonīmu spēli un ledīsim nākamo rullīti. Pieķerts sportojot pirmās sezonas lepnumu, noteikti uzskatām Latvijas ziemas trešās olimpiādes atspoguļošanu. Izsakos savas domas, mēs bijām vienīgie, kur visplašāk stāstīja par pašmāju olimpiešu startiem. Visu labāko, lai uzvar stiprākais un lai olimpiskā gaisotne mums visiem palīdz arī turpmākajā dzīvē. Lai jums veicās! We'll be right back.
your hands up in the air. Vairāki raidījumi pieķerti sportojot varoņi ne tikai ar lielāko prieku dalījās savu sporta veida niansēs, bet arī sniedza noderīgus padomus esošajiem un topošajiem sportistiem. Lūk daži no spilgtākajiem un motivējošākajiem monologiem. Nebija beidz marihuānu. Ticiet saviem sapņiem un bērns piedurieties no tā, ko dariet. Galvenais nepamietiet to, lai arī cik sūdīgi ir. Nekad nevar zināt, kur ir jūsu panākumi. Varbūt viņa te padāmais stūra arī ir. Tā, tas būs tas, ko es gribētu novēlēt. Jā, ja es atradu savu, tur vēl tālāk. Jā. Un jo unikālāk tā lieta, ko tu dari, jo labāk. Panākumi būs. Jābūt pacietīgam un mētiecīgam. Vajag ticēt sev un nevajag klausīties apkārtējos, kas varbūt teiks, ka jūs kaut ko īsti nevarat. Vajag noticēt sev, izvirzīt kaut kādus konkrētus mērķus un ticiet man tas ir iespējams. Ja man kādos 16 gados, kad šajā zālē pirmoreiz ielikt no augšas kāds pateikt, kad būšu apbraukājis pusi Eiropu, nodarbojoties ar slam dunk, es noteikti pats nebūtu ticējis un neticēju, neviens arī man pazīstamies. Tā kā es to sasniedzu, jo ļoti centos un ticēju pats sev. Tā kā iesaku to pašu darīt ar jums. Ko tu novēlētu tiem cilvēkiem, kuri gribētu sākt skriet, jeb arī tiem cilvēkiem, kuri ir tādā skriešanas amatiera līmenī? Tiem, kas grib skriet, es noteikti ieteiktu pamēģināt. Ja ir grūti saņemties, tad pirmais, ko izdarīt, iziet laukā pa durvīm un tad jau pusi no soļa būs spērti, jo atpakaļ vairs negribēsies iet, nenoskrienot pat vienu kilometru. Un visu darīt ar prātu, un tad jau arī laiku arī tā skriešana iepatiks. Ko es varu novēlēt? Sācies ir pavasars, strēlieties, ejat ārā, izbaudiet visas iespējas, kas jums ir, un sportojiet. Šobrīd tā ir tāda topa lieta, un man tas ir autosports, citam tas ir riteņu skriešana un tā tālāk, baudiet dzīvi. Jā. Esiet aktīvi. Lai arī ko dara to ar prieku vienalga kādu sporta veidu, un ja es pieķerts sportojot, smaidi. Sports nav iedomājams bez skaitļiem, tāpēc piedāvājam arī statistiku pieķert sportojot gaumē. 14 epizodes, 50 sižeti, 35 sporta veidi teju 400 minūšu garumā. Un vēl neskaitāmas stundas filmēšanai, montēšanai un sēdēšanai pie datora. Jā, un nevienmēr viss sanācis tā, kā iecerēts. Dzēļ, žiķiļī, Pitigorskī, miņa zavūt Žorī Kvartanov. Vispirms ielūkosimies, ko mums ir sarūpējuši Latvijas orientieristi. O, pabrauc lēnāk, pagaid. Lēnāk pabrauc, dzirdi? Pagaid, skaļu redzi! Ātrāk brauc! Šo rēmu tu vari pacelt, vai ne? Tik mierīgi. Es tam atsevišķi varu iefilmēt. Muskuļi nav domāti tikai skaistumam, jo ir ļoti, ļoti daudz cilvēku, kuri to uzsver ļoti nopietni. A klausies, netur pirmā daļa? Ar mums šis tikai to piecēlienu. Ažam, jā? Nu, saka, ka var, jā? Dāj, pagaid, vienreiz uzceļam, nu, lai būtu vismaz. Nu, ceļam apšā.
Muskuļi nav domāti. Vienreiz uzceļam ko? Nu, vai to cēlienu vismaz varētu iefilmēt? Nē, nu ceļam, dāju visu kopā. No, bet tad jau mēs varam necelt vairs. Kāpēc nē? A, kāpēc vajadzētu? Ja tā, tu jau varēsi salikt kopā. Tu ir piekuši, kas nozīmē, ja tā kā? To... Nē, nu tu saki, ja tev ir kroli, ka mamma nodeg, nu nekaut reizi. Nē, uztaut trīs reizes, to esmu trīs. Nu, labi. Un tad mēs bārējām par čelku. Tā, nu, tur mums neizstāj, ja nekārā. Kārtībā? Jā, kārtībā. Muskuļi nav domāti tikai skaistumam. Ir ļoti, ļoti daudz cilvēku, kuri savas spēka spējas pārbauda visai nopietnos sporta veidos. Kādos to pieķers sportojot devās noskaidrot trešajā epizodē. Nu, vēl par aizītei. Ты что делаешь? Ты почему там сидишь? Работай с камерой нормально. Lai kā negribētos to sacīt, bet arī 15. Epizodes. Laiks jau te ir iztecējis. Viens, ko varam apsolīt pieķert sportojot, komanda turpinās izaicināt sporta pasauli un ar lielāko prieku un gandarījumu par paveikto pavēstīs arī jums. Tiksimies jau pavisam drīz pēc dažām nedēļām, kad sāksies vasara, spīdēs saulīte, būs dažādi ūdensprieki. Tāpat paralēli sekojiet, pieķert sportojot komandas jaunumiem sociālajos tīklos, skatieties līdz šim paveikto mūsu YouTube kanālā un arī aicinām sūtīt vēstules uz pieķertsportojot@gmail.com, lai pavēstītu par savu sporta veidu, varbūt par kuru daudz vēl nemaz nezina. Esiet sportiski un aktīvi, esiet arī veseli, izaiciniet sporta pasauli, nekautrējieties. Arī mēs to darīsim. Tiksimies jau otrajā sezonā. Čau! Ir. Viņš teica, ka tas būs viegli. Oh.